Ir pēdējā vasaras sestdiena. Sāka līt. Mēs bijām pareizi tādā vietā, kur sauc Nostalģija, netālu no Antiņa ciema. Kādā ciemā mēs tagad esam? Mums ir vēl 2 stundas līdz Karnolajot koncertam. Vienīgā problēma ir tāda, ka ārā līst un mums nav lietu seksu. Mums ir lietu smēteļi, bet tādas tā kā, negluži tā kā tas plēvas lietu smētelis, bet tā kā jaciņi, kur nelaiž tavu ūdeni. Tā kā mēs brauksim tagad uz Citro. Jā, Citro. Un cerēsim, ka tur būs lietu seksu. Gan jau, ka tur nebūs lietu sargs, bet fingers crossed. Tur nebija lietu sargi, bet tur bija lietu smēteļi. Fresh new fit. Man šodienas labākā ideja bija paņemt līdz gumijniekus mašīnā. Un darīt manās lapjas kājas, viņas ir maigi iesvīdušas varbūt. Tad es viņas man lapjas. Vispār jautājums. Es jau iepriekšējos Miltenes vlogu pa pusē filmēju telefonu, jo vienkārši ir, ērtāk paņemt līdzi telefonu nekā kameras stibīt. Un man tik patīk, kā izstāst šis wide length. Ko? Kā tev patīk, ko? Mēs atbraucām uz Kaņieri. A bittersweet darkness deep, curious delight. Te ir tāda dīvaina zila nokrāta. Es vienkārši logās mielīmēs līmplēvi, lai cilvēki neredz. Lai tie kaimiņi nelūr. Tāpēc līdz ar to, man liekas, tāds dīvains apgaismojums. Bet biju humpīšos, nopirku 3 pārus ar biksēm. Es maksāju 29 eiro, bet 2 no pāriem bija jauni ar visām birkām un viens bija bez birkām. Es neredzu tik tālu, redzēsim kadrā. Sveicināt manā guļamistabā. Ilgi gribēju ādas bikses, bet nevis tā kā piespīlētas ādas bikses, bet ar platiem galiem ādas bikses. Un man visu laiku vēl leca tiktoki, kad šīs sezonas rudens krāsa ir tā kā cherry red. Un es dabūju ādas bikses ar platiem galiem. Cherry red krāsā. Es ceru, ka viņas redz, es reāli, man ir slikti redz tālu, es nezinu, esmu kadrā. Bet, es foršas. Tad mums ir no kaut kāda, tad mums ir no Air Display Denim, nezinu tādu firmu, bet arī jaunas, vienkārši melnas bikses. Viņas nav ar platiem galiem, bet ar taisniem galiem, un es tieši gribēju bikses arī ar taisniem galiem, jo man faktiski gandrīz visas džinsu bikses ir ar platiem galiem. Man liekas, ka man ir dažas ar tādiem šaurākiem, tā kā taisnu veidu vairāk, bet es varēju domu. Vienmēr es gribēju vienkārši bikses, ko rudens sezonā, kam es varu vilkt pāri garos zābakus. Man liekas, es saplūstu ar fonu pagaidām. Bet šādas bikses, un lai viņas perfekti iesiekšā zābakos, viņām nav tā kā pārāk plati gala priekš zābakiem. Un tad trešās, šīs ir no Only, un vienīgais, kas man viņām nepatīk, viņas kā skaitās straight, tā kā taisnas. Man patīk tas, ka viņām tā kā viena kā ir tāda, otra tāda, man likās tā funky, bet man liekas, viņas ir bišķiņ pa ciešu. Man nepatīk piespīlētas džinsu bikses, piespīlētas bikses. Man liekas, ka viņas ir nedaudz pa ciešu. Bet es atkal domāju, ka ar zābakiem garajiem varētu būt ok. Viņas tā kā, viņas nav ļoti piespīlētas, viņas dod tādu mazu skinny jeans vaigu. Es vēl liekas bišķiņ platākas galos. Tā kā tā ir 9 vakarā. Bet dažreiz ir tādas dienas, man veselējo galvu, bet man dažreiz īstenībā nedaudz, bet pavisam minimāli nedaudz pietrūks karantīnas laiks, kad visi bija piespiesti, es nezinu, sēdēt mājās,
Un man liekas, tajā laikā es ļoti daudz izmēģināju kaut kādas jaunas radošas lietas un tā tālāk, jo vienkārši nebija ko darīt. Un es sāku daudz gleznot ar akvareļu krāsām. Tā kā es nemāku gleznot, es vienkārši nopirku akvareļu krāsas un man bija tāds, pagleznošu kaut ko. Tādēļ es šodien izdomāju 9 vakarā, bet manī pēkšņi pamodās iedvesma un es izdomāju, ka es varētu mēģināt sameklēt to akvareļu komplektu un varbūt kaut ko varētu pagleznot. Es viņu atradu. Šis bija pārsteidzoši viegli. Viņš stāvēja vienkārši tā dāvanojaisiņā aiz spoguļa. Mans viss bloks ir nedaudz ieliecies. Kā arī šeit ir daži mani zīmējumi. Es nezinu, vai uz grīdas būs tās ērtākais variants. Bet tieši te labāka gaisma nekā pie galda. Es mēģināju uzgleznot lavandas. Es izdomāju. Noprojām triggerotā gaisma istabā. Ir vakars. Ļoti 7, man liekas. Un ļoti bieži vakarā man ir tāds, ir jau vakars. Nav jāgņu sāk darīt, tā kā jāpačilo, jāpasēž TikTokā, daras vienkārši nosēž kādas. Es pat negribu teikt, cik daudz stundas telefonā. Bet ne šodien, jo es esmu pagaidām savā grāmatu lasīšanas fāzē. Es nesen pabeidzu lasīt vienu romānu. Un es vienmēr ļoti bieži ar grāmatām ir tā, kad es iesāku viņas lasīt, man apnīk, un viss, es aizmirstu, kā grāmata eksistē. Tikko izlasīju šādu grāmatu, pa viņu arī īstenībā seriāls uztaisīt, kas man kāds interesanti. Angliski viņu sauc Behind Her Eyes. Latviski ir viņai nemanot. Vienmēr ir problēma ar šo grāmatu. Man liekas ļoti interesanti, ļoti fun, bet beigās man bija tāds girl. Tā kā viena no tām galvenajām varonēm, viņš visu laiku darīja the dumbest decisions for no, es pat nemāku, man trūkst vārdi. Tā kā pilnīgi bezķeksīgi, tā kā tu lāsi un tāds, visstulbākā lieta, ko varat izdarīt, ir tāda, un viņi darīja tā kā visstulbākās lietas. Viņš visu laiku darīja visstulbākās lietas tajā grāmatā, un man ieši tāds, draudzene, padomā lūdzu. Padomā! Es biju ļoti nokaitināta bieži lasot, un arī pēdējās lapsieši ātri šķirs, man bija tāds, ne jau fucking nopietni. Tāpēc nākamā grāmata nebūs romāns, ko mēs lasīsim. Es esmu nopirkusi daudz grāmatas, un sopriem nesmu izlasījusi. Piemēram, mums ir Good Habits, Bad Habits, neesmu atvērusi vaļā, bet gribu izlasīt. Tad mums ir šāda, The Magic of Thinking Big. Esmu iesākus lasīt. Es neesmu pārāk tālu tikus, kā mēs varam redzēt. Nopirku šo grāmatu par mūku, kurš pārdeva savu Ferrari. Jā, neesmu izlasījusi. Šeit mans naktskapītis ar vēl pāris grāmatām. 3 grāmatas. Sāksim ar to, kur es esmu izlasījusi. Šo grāmatu, es īstenībā, ja tas skaties, man YouTube video kādu labu laiku, es šo grāmatu, man liekas, reklamēju kādus, nezinu, cik gadu. Nevis burtiski reklamēju. I wish, bet šī grāmata manai mentālajai veselībai tik ļoti palīdz, kad es viņu turpinu lasīt atkal un atkal. Es kādas 5 reizes esmu izlasījusi. Viņa ir vienkārši tāda grāmata, kur ir kaut kāds pieredzes stāsts, ar kaut kādu citāti, atziņas. Viņa ir vienkārši tāda estētiska smuka grāmata, kur tu gribi lasīt. Es nezināju, man liekas, vienkārši vai Jāņa Rozes grāmatnīca, tad man liekas, ka viņa droši nav. Jo tam pašam rakstniekam ir vēl viena grāmata, bet es nekad neesmu vairs atradusi nekur. Jā, bet šo sauc The Things You Can See Only When You Slow Down, How to Stay Calm in a Busy World. Visiem cilvēkiem, kuriem ir problēmas ar stresu, ar emociju savā, vienkārši, kad tu liekas, ka es saku overwhelmed, tur pajūt emocijas, vienkārši pārāk, tev liekas, tā kā, ka viss notiek pārāk strauji, un tu jūties kā kaut kāda emocionāla, es nezinu, bumba, kas laiku ripo cauri dzīvei. Es nezinu, vienkārši, ka tev visu laiku ir stress, anxiety un tā tālāk. Rekomendēju šo. Bet nākamā grāmata ir The Handbook for Highly Sensitive People. Un es nezinu, kurā brīdī man atnāca tā atklāsme, kad es varu būt esmu Highly Sensitive People. Un man liekas, ļoti emocionāla, ļoti viegli apvainojos. Vienkārši es raudu, kad es skaros Šreku. Jo man liekas, ka viņa ir pārāk tā kā emocionāla muldene. Tāpēc pagaidām šo.
Un vēl viena grāmata, kuru es esmu iesākusi lasīt, bet neesmu pārāk daudz tikusi, ir Overcoming Anxiety. Tāds tipisks Gen Z grāmatu, es nezinu, ne klubiņš, bet vācelīte. Tā kā tā, ņemsim šo un iesim uz parku, jo mēs esam main characters. Mēs reāli visi esam main characters.